viens no pieredzējušākajiem putnu ekspertiem Latvijā, bioloģijas zinātņu doktors Uģis Bergmanis ar gandarījumu teica, ka viņa sētā Madonas novada Barkavas pagasta tilta kalnos dzīvo trīs paaudzes. Taču Bergmaņas kopā saista ne tikai vēlmi dzīvot laukos, bet arī kopējais redzējums, kā dzīvot un saimniekot dabai draudzīgi, kā dot savu ieguldījumu dabas aizsardzībā un jo īpaši, kā pavairot un pasargāt no izzušanas tās putnu sugas, kas teju vai uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmas. Vēl vairāk, Bergmaņi ir atraduši veidu, kā atgriezt pilnvērtīgā dzīvē cietušus un lidot nespējīgus lielos plēsēju putnus. Šoruden Uģa ģimenes sētā atklāta pašu domām izlolota un pašu rokām izveidota sauļas putnu rehabilitācijas stacija, kas šobrīd tāda ir vienīgā visā Baltijā. Tas pamatmērķis jau arī bija tā putnu rehabilitēšana, īpaši to īpaši aizsargājamo plēšputnu rehabilitāciju, nu? Lai tā kā viņi nonāk kaut kādā viņu dzīvē grūtā brīdī, kad ir kāds viņiem palīdz, ir kāds, kas palīdz. Šajā stacijā tiks turēti īpaši aizsargājamie plēsīgie putni, nu tādu, kurus var atveseļot un palaist savaļā. Līdz šim vienīgā vieta, kur šādu palīdzību varēja saņemt, bija Rīgas zooloģiskais dārzs, ar ko tilta kalniem nu izveidojusies cieša sadarbība. Pašlaik gan vienīgais rehabilitācijas stacijas iemītnieks ir jūras ērglis ar traumētu labo spārnu. Uģis teica, ka šeit varenais putns ir uz palikšanu, jo lidotājs vairs no viņa nesanāks, taču pārsvarā, saņemot atbilstošu aprūpi, putni var atgriezties savvaļā. Tas ir pieaudzis jūras ērglis un šis gan te ir uz mūžu. Mēs viņu saņēmām no Rīgas zoodārza. Viņš ir nu, kāds gadus iepriekš atrasts novārdzis vai varbūt pat traumēts. Iespējams, viņš bija saindējies un tā rezultātā viņam labais spārns ir nu, vai nu deformējies vai kāds traumas rezultātā bojāts. Viņš nav savaļā. Bet nu, lai viņš te dzīvo, mēs viņu izmantosim mazvērgļu pētniecībā, kā māņputni mazvērgļu ķeršanai. Un pārējie nodalījumi ir, nu, mēs jau vienu jūras ērglu veiksmīgi palaidām vaļā. Mans kolēģis no Latvijas valsts mežiem medījot atrada nelidojošu jūras ērglu. Pie Lubāna azera netālu un es aizbraucu šo jūras ērglu paņēmu tādu, nu, ārēji bojājumu nebija konstatēt, man bija aizdomas, ka viņš ir pārēdies. Viņam bija pilna guza, tā kā un manas aizdomas apstiprinājās. Papildus voljēriem rehabilitācijas stacijā ietilpst arī īpašs tornis, kā mērķis ir radīt iespējami tuvākus dabiskos apstākļus putnu mazuļiem, lai tie pēc atlapšanas varētu pilnvērtīgi iekļauties dabiskajā vidē. Pilnīgi noteikti tiks atrasti jūras ērgļi, kliņš ērgļi, būs pa kādam mazam ērgļim, kāds vistvanaks, peļu klijāni, protams, pūcis, Urāla pūce, meža pūce, ausēnā zvirbuļa apoga, bikšēni apoga. Pietiekoši. Pietiekoši, jā. Bet visiem ir vietas un nu, tā jau nebūs, kā nesīs, kā saka, tik daudz, lai netik galā, tie būs atsevišķi gadījumi. Laikā, kad gājputni devušies uz siltajām zemēm un jūtama ziemas tuvošanās, putniem var gadīties sniegt lielāko palīdzību, atzīst pētnieks. Taču tāpat laikā lietpratēji aicina izvērtēt katra putna situāciju, jo var gadīties, ka labu gribot sanāk otrādi. Es aicinu cilvēkus nebūt pārsteidzīgiem un uzreiz visi putnes, kurus izdodas, ne tik vien paņemt, bet varbūt skrienot, noķert, neņemt viņus, nelikt mašīnā, nenest uz māju, izvērtēt. Varbūt tas ir, un ļoti bieži gadās, kad tie ir jaunie putni, kas vēl neprot lidot, bet kas ir lidotāji, kas ir dzīvotāji. Un vispār jau nu, putni labāk ir atstāt tur, kur viņš ir. Jautāts, kāpēc putnu stacijā sagaida tikai aizsargājamo sugu pārstāvjus, Uģa lielākais palīgs un domu biedrs dēls Jānis ir tieši. Tieši tāpēc, ka viņi ir mazi. Un tas katrs putns ir ļoti izšķirošs nākošo gadu līdzdošanā. To, nu, stārķi, protams, arī, bet nu, stārķi mums ir daudz. Un tas, ka viens stārķis tur neaizlido, tas nav tik būtisks zaudējums, ja zaudē vienu ērgli.
Parasti pie gājputnu likstām vainīgi ir paši cilvēki. Tās jau ir tikai sekas, bet sākums ir tāds, ka nu, klasiskākais variants – ūdensputni, gulbņi un pīles. Nu, viņas vienkārši nevajag barot, jo cilvēks pats jau izraiz šīs situācijas. Un, protams, ja gulbiņi dod maizi, nu, kāpēc viņam pašam tur rakņāties pa augstu ūdeni un dūņām? Ja, un tad vien brīdi pienāk situācija, ka ūdens aizsalst, un putns jau ir tādā atkarībā no cilvēka barības. Nu, jā, nu, ko tad darīt? Vienkārši nevajadzētu barot. Barība ir svarīga arī tiltu kalnu lidojošajiem iemītniekiem. Uģis ir pateicis nagļu zivju saimniecībai, bet krājumi ilgākam laikam tiek veidoti saldētavā. Redz, kur ir lielā līdaks galva. Redzējūti? Jā. Nu, ko mēs zivis dosim? Ērglītim. Ērglītim. Nu, redz, viss pareizi izstāstīja. Un ko mēs pēc tam ar ērglīti darīsim? Iedosim sīvis, vai ne? Vai ne? Bet tad ērglītis būs paēdzis, ko mēs darīsim? Laidīsim vaļā viņu. Bet viņam tik osi nogļi. Viņam ir osi nogļi. Veiksmīgai stacijas pastāvēšanai vajadzīga dabas pētnieku un sabiedrības sadarbība. Uģis aicina informēt, ziņot, taujāt pēc padoma, ja ceļā gadījies sastapt kādu putnu, kam nepieciešama palīdzība. Jā, ir tiešām pamatots aizdomas, ka šis putns bez cilvēka palīdzības nevar izdzīvot, un tā varētu būt ziema. Zemes temperatūras, dziļš sniegs, kad pūcis, piemēram, nu, cilvēka mīķiņa tūmā medī un kaut kur kādā šķūnī ir uz zemes sēž skaidrs, ka viņu jāpaņem. Tad vediet šeit šurp, mēs barosim un laidīsim vaļā, bet nu, un vislabāk ir vispirms zvanīt. Varēt zvanīt vai nu man, vai vidas pārvaldē, vai dabas aizsardzības pārvaldē, vai valsts mežiem, vai meža dienestam, un tad jau šie dienesti arī atradīs man telefonu. Vislabāk šo putinu pat ir nofotografēt, visiem ir telefoni. Var atsūtīt pa e-pastu, teiksim, lai saprast, kas tas ir pa putinu. Uģis Bergmanis Aleži ir kustībā. Apraudzījis savā aizgādībā esošo jūras ērgli, viņš jau dodas ceļā uz Ludzu un pēc tam Viļaku. Cilvēki esot ziņojuši par atrastām ērgļu līgzdām.